Rosāmies, pošamies un pušķojam māju. Klāt ir Ziemassvētki un mēs gaidām ciemiņus. Sniega nav. Un kas tur nāk ar dāvanu maisu? Čau! Sveicināti, sveicināti. Aha. Pie sava krusdēla suņu puikas Alana ciemojas hokejists Sandis Ozoliņš. Tā ir jautājums. Jā, viņš bija mazāks, vai ne? Tā, šis ir laikam jums. Paldies. Šitais būs sunim. Jā. Bet es nezinu, ko un kā jūs dodiet viņam, tad labi. Es labāk uzticēšu to jums, nevis. Paldies. Nevis pat taisnā viņam došu. Pirms 3 gadiem Sandis Ozoliņš atsaucās ķepa uz sirds aicinājumam palīdzēt meklēt mājas kādam nelaimē pamestajam. Par viņa krusdēlu toreiz kļuva suņu puika Alans. Tolaik arī Dace Vītola un viņas meita Spāre meklēja jaunu draugu. Un tas izrādījās Alans. Un šogad viņu apciemot atnācis krustāvs Sandis, kuram jāpilda arī Ziemassvētku vecīša pienākums. Ho, ho, ho! Jā! Nu, ev, Alan, čau! Ā, mēs tā jau mainīsimies ar dāvanām, ja? Tu man saudos un es tev savēju, ja? Pagaid, teic, ka tu zinot trikus, tu rādīsi man te... Šitās ir svaigas, jā. Šitās ir jaunas. Tā, prasi. Pagaid, nē, tu prasi man. Tev jānoskaita pantiņš, vai jāparāda triks ir. Ah, nu jā, tā jau dosim. Ah, garšīgs, jā. Tā ir jauns dārgums ir. Alans šo gadu laikā samācījies daudz triku un gatavs tos demonstrēt arī Sandim. Ā, tā ir vāverīte, ja? Jā. Surikāta pie reizes parāda. Nē, tā ir vāverīte. Surikāts ir šitā, surikāts. Alan, surikāts. Tā, kā tā ir tā vāverīte bija jārāda. Uz rokas jāliek. Sēdī. Ā, pagaid. Vāverīte, jā. Susurs. Nē, kā bija? Jā, šitais lielāks bija. Tas bija surikāts. Trikus atstāsim Ziemassvētku vecītim. Starp citu, vai kāds zina pantiņu, ko skaitīt pie eglītes? Es zinu vienu pantiņu. Tas ir standarts un cenšos pirmais viņu noskaitīt, jo visu pārējie arī viņu zina. Jā. Kas tas ir par pantiņu? Neteikšu. Būs vien jāsaka, jo nama māte sarūpējusi arī tev, Sandi, dāvanu. Lai būtu gaisma un lai būtu zirgā vienmēr. Jā. Un silti un tā. Jā, bet pantiņš. Mīļo savu vecīti, tad man viena vecīti rājas redz gaismiņā. Kas ir tavā maisa? Lūdzu, tas vecītē. Sirsnīgi sveicu. Paldies. Jā, nē, šito mēs tā nedosim. Pie galda, draugi mīļie, kādas tad ir sajūtas satikt Alanu pēc tik ilga laika? Vai suņu puika ir mainījies? Uzreiz jūtams, ka ir mīļš sunīts. Kā, nu viņš pienāk klāt, viņš tā uzreiz tā mīļa. Un tas draudzīgs ļoti izstās. Vai tā ir? Ir. Jā. Absolūti draudzīgs. Viņš sargā tikai ar balsi. Nē, viņš paslēps aiz muguras. Viņš aiz muguras sargā parasti. No muguras puses viņš sargā. Nu jā, viņš ir jūtīgs diezgan tāds ēterisks. Un mēs viņu arī pa stilistu saucam. Tad, kad... Nu, tā ir pirmā filmēšanā, es atceros, ka tu ar viņu filmējies. Viņš bija tāds diezgan grūti vadāms. Mm-hmm. Un Spāra arī, tā, ka mēs viņu paņēmām, tad viņa uz skolā gāja un treneri. Jā, jo viņš tomēr patversums suns un viņam nu, tas, ka ir močīts savu. Pagājušajā nedēļā iepazināmies ar Sanda lielo mīluli Butleru. Šeit nu gan izsietu pa gaisu, ja abi satiktos. Gan Dacei, gan Sandim ir pieredze suņu audzināšanā. Var padalīties ar lielākajām suņu blēņām un nedarbiem. Gulta galds, tas ir, nu, tur, man liekas, nav variants. Tur tikko ir nos no acīm, tā ir. Jā, tā vienkārši, nu, viss. Nu, mums bija viens treneris, viņam mēģināja, nu, tā, lai viņš neķert kaut ko no galda. Un tad viena no tām veidiem bija uz maizes salikt visnegaršīgāko, visasākos, vis tādas, nu,
giftīgākos, vienalga, kas tur kečups, tabasko mērķis un tur, kas vēl bija mārūtki. Viņš ar tādu apetīti apvienu, tur aizīt, ka mēs tam tā, ok, labi. Pārtiks kombains izrādījās, nu, uz viņu neiedarbojās. Mēs varam atklāt noslēpumu Ziemassvētku noslēpumu. Jā. Mēs varam atklāt noslēpumu. Tas ir Alana krēsls. Tā ir svētku rota. Tā ir Alana bērnība. Tā lūk. Nu, tā ir ar maziem suņiem. Tagad suns ir liels un gudrs. Dace un Spāri katru dienu novērtē, ka Alans ienācis viņu ģimenē. Suns ienesis vairāk siltuma un prieka. Arī Sandis novērtē krustdēla jaunās mājas. Vai patvērsmes suns vai no citurienes nācis suns, galvenais jau kādi ir. Kāda attieksme pret to dzīvnieku ir tanīs mājās, kurās viņš atrodas? Viņu ir ļoti jāmīl patversmes suni, jo viņam ir traumēta pašapziņa. Ļoti jāmīl viņš ir, jālutina, un tad viņš arī dos pretī, jo viņš ir ļoti mīļš. Ļoti, ļoti tikai mīlestībā. Jo mums viņš ir draugs. Viņš iekšā dzīvnieku. Viņš burlaks sagaida ar aplausiem. Tas jau ir tas pats svarīgākais svētkos – būt kopā un dāvāt siltumu. Ziemassvētkos ir saņemšanas prieks un dāvināšanas prieks. Un tas mums patīk ar Spāri, to mēs tā diezgan kultivējam. Laikam tā īpašā sajūta, neatkarīgi no tā, cik lielā pulkā vai mazā pulkā tiek svinēta, tas prieks gandarījums miers. Lai patversmē, katrā patversmē, katram sunītim būtu vismaz krustēvs vai krustmāte. Un lai, cik vien iespējams, suņi atrod mājas, kurās svinēt Ziemassvētkus. Priecīgs Ziemassvētkus!